Ar tiem ētrās mēs priestaris Pēteris. Un šajā brīdī priestaram Pēterim esam pievienojies arī es, Rihards. Labrīt, priestar Pēter, labrīt arī klausītāji. Labrīt, un laiks jaunumiem un aktualitātēm rādījām arī Latvijā ētrā. Jā, nu es domāju, šodienas lielākā aktualitāte ir Fatimas simtgades svinības, un īpaša diena mums ikvienam arī šeit rādījā ētrā, un domāju arī klausītājiem. Jā, tieši tā, un mēs tad arī iepriekš solījām klausītājiem, ka šodien būs iespēja nevis katru to rožakroņu laiku lūgties vien to pašu rožakroņu daļu, ņemot vairāk to, ka mums ir klausītāji, kas var lūgties rožakroni dažādos laikos, tad lai viņiem visiem tiek nu, tā daļa, kas ir konkrētajā dienā. Bet šodien tad mēs iziesim cauri visām četrām daļām. Un mums bija tāds neliels pārpratums, te, nu, komunikācijas problēmas, teiksim tā. Tagadās. Nebijām līdz galam brīvprātīgiem izskairojuši. Pusnaktī un septiņos no rīta bija trešā daļa, bet tad, lai izietu cauri visām tām daļām, kā mēs esam aicināti šodien darīt, tad pusdienu laikā būs ceturtā daļa, vakarā būs pirmā daļa, un pusnaktī tad būs otrā daļa. Tā kā tā mēs tad atlikušajās stundās varēsim tikt cauri visām rožakroņu daļām. Jā, un dzirdējām arī arhibīskapa Zbiņeva uzrunu un aicinājumu ikvienam iesaistīties iespēju robežās, kā gavēt tā arī pavadīt šo dienu īpaši lūkšanā. Jā, tā kā katrs, un kā jau arī kardināls no rīta katehēzē teica, tad, protams, tie, kas varbūt nav pieraduši pie šāda ritma, var sākt ar mazumiņu. Un tad šodienu izmantot kā tādu labu starta punktu, starta pozīciju tādam jaunam ieradumam, ko pēc tam praktizēt un vēl tad pilnveidot. Un pilnveidosimies, jā, tieši tā. 11.4 minūtes šajā brīdī gribu arī pastāstīt par to, par svētajām misēm, no kuriem šī nedēļa ir bijusi dzirdama, kur mēs varējām piedalīties, kurām draudzēm kopā svētajās misēs. Un nedēļu mēs sākām ar cēsīm. Jā, ar cēsīm. Un bija cēsu Kristus karaļa baznīcā. Kopā ar draudzi skaistu svēto misi svinējām, un sen nebija, domāju, ne tikai man, bet arī klausītājiem dzirdēts priesteris Ronalds Melkers, kur arī spēc. Kāds laidziņš ir pagājis, un tad, nu, šajā svētdienā vienojāmies kopā Kristus karaļa draudze, un tas bija pulksten 11. Paldies draudzei, paldies priesterim par uzņemšanu, par viesmīlību, par skaistu dziedāšanu, un ļoti skaisti, ļoti interesanti bija tas, ka arī pēc svētās misis ir agapīte, kur lielākā daļa no draudzes, lielākā daļa no tiem, kas ir bijuši uz misi, arī dodās un kopā vēl pavada laiku, es katrs aizskrien pa savām lietām un projām. Tas tā ļoti patīkami. Nu, pati misi jau ir maltīta, un tad ir, tas ir ļoti atbilstoši, ka pēc misis paliek vēl iestiprināties. Jā, tā kā ļoti interesanti, labi pieredze, patīkami pieredze. To gan mēs ētrā nevaram atskaņot, bet jā, vērtīga lieta, ko es domāju, ka draudzes iespēju robežās arī var ņemt vērā un arī varbūt pie sevis attīstīt tādu kā agapīta pēc svētās misas. Ļoti patīkami. Nu, lūk, un tad, nu, visa nedēļa bija visnotaļa raiba, kā mums tas pēdējā laikā bieži notiek. Un mēs toties uz tām dažām lietām, kur varbūt bija izmaiņas, tai kāds baznīcas, kur nebija pieejamības, bet visā visumā vairāk mazāk bija svētās misas pirmdienas, trešdienas, piektdienas rītā no svētākās trīsvienības baznīcas Kuldīgā. Otrdienas un ceturtdienas rīta, tāpat kā rīt no rīta, būs no Rīgas svētā Jākaba katedrāles. Un vakari, otrdiena, ceturtdiena, ir svētākās trīsvienības baznīca Kuldīga. Un pirmdiena, trešdiena, un arī šovakar paredzēts no Jelgavas bezvienīgās jaunavas Marijas katedrāles. Lai gan trešdienas vakarā gan bija no Rīgas svētā Franciska baznīcas. Tur laikam atkal kaut kas bija. Jā, un tā ir tās lietas, pie kā mēs arī strādājam, darbojamies, lai tas nenotiktu, bet ar vienu, kamēr izaugsim, vai ne? Un iemācīsimies lietot internetu. Kamēr iemācīsimies apieties ar tehniku, lietot internetu, un mazāk būs šie šķēršļi, jeb barjeras komunikācijā. Nu, tālāk. Un kur tad mums ir paredzētas tagad mīsas tālāk? Tālāk, varbūt svētdienu vēl paturēsim kā saldu ēdienu, kur būs parīt, ja tur mums varbūt nedaudz vairāk vajadzētu viņu pieminēt, bet tad par nākošo nedēļu runājot, rīta misas būs lielāko tiesu no Siguldas, tad pirmdiena, trešdiena, ceturtdiena, sestdiena no Siguldas svētās Jēzus sirds baznīca, otrdiena no Rīgas svētā Alberta baznīcas un piektdienas rīts no svētā Jāzepa katedrālas Liepājā. Savukārt vakara mīsas no bezvienīgās jaunos Marijas katedrālas Jelgavā pirmdien, otrdien, trešdien, kā arī piektdien. Un
Ceturtdienas rīts un sestdienas rīts no Svētā Jāzepa katedrāles Liepājā. Kā mēs zinām, ceturtdienas vakari, piekdienas rīti mums tagad ir Liepājas diecēzes dienas. Jā, jo tad arī strādā Liepājas studija. Jā, ceturtdienas vakara, piekdienas rīti, kad arī kopā vienojamies rožkoņu lūkšanā un ceturtdienas vakarā arī tad vesperēs kopā liepājniekiem. Tālūk īsumā par svētajām misēm, un vai jau ķersimies klāt svētdienai? Es domāju, ka laiks dziesmai. Jā, varbūt dziesma, un tad arī uzzināsiet, kāpēc tas svētdien turam vēl pagaidām kā noslēpumu, bet tad jau pēc dziesmas uzzināsiet, kas mums svētdien paredzēts. Svētīgs, kas pie tevis tvērās, Dievs, tu esi labs. Svētīgs, kas pie tevis tvērās, bauda un redz, tu esi labs. Bauda un redz, tu esi labs. Dievs, tu esi labs. Svētīgs, kas pie tevis tvērās, Dievs, tu esi labs. Svētīgs, kas pie tevis tvērās, bauda un redz, tu esi labs. Bauda un redz, tu esi labs. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, kas par tevi labākā var būt. Dievs, tu esi labs, svētīgs, kas pie tevis tvērās. Dievs, tu esi labs, svētīgs, kas pie tevis tvērās. Bauda un redz, tu esi labs. Bauda un redz, tu esi labs. Kas par tevi labākā var būt. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, laimi lielāku, kas svētu dot. Nav nevienas lietas, nav nevienas domas, kas par tevi labākā var būt. Dievs, tu esi labs, svētīgs, kas pie tevis tvērās. Dievs, tu esi labs, svētīgs, kas pie tevis tvērās. Tu klausies Radio Marija Latvija. Patvērums Dievā 24 stundas diennaktī. 11:11, 13. oktobrī, piekdienā, ar tiem ētrā priesteris Pēteris un arī un es Rihards. Un tad tā svētdiena, mums, kas ar to svētdienu, tad mums ir tāds īpašs. Nu, šonedēļ, svētdiena, jau nākošās nedēļas pirmā diena, būs mums īpašāka ar to, ka, ja parasti svētdienā uz kādu draudzi un dodos vai nu es viens pats vai arī kāds kolēģis, kas mani aizvieto, tad šo svētdienu tā būs īpaši ar to, ka mēs visa komanda dosimies uz vienu konkrētu draudzi, uz vienu konkrētu baznīcu. Un tā būs Lībērze. Jā, tā būs Lībērze, jo Lībērzē top rekolekciju nams. Jā, un rekolekcija nams jau ir tur tā vairāk vai mazāk jau tāds apdzīvojams. Varbūt tur gluži vēl tā nevar viņu pilnvērtīgi izmantot, bet prāvests sacīja, ka šo tā kā vēlētos, lai pamazām tur kaut kas arī ik pa laikam notiktu. Un tāpēc arī viņš aicina Radio Marija un visus klausītājus tur uz tādu pirmo lūkšanu, tādu var teikt jau pēcpusdienu.
Nolūk, un tā kā prāvis mums uzrunāja, mēs ar lielāko prieku arī piekritām un vienosimies kopā ar Lībeiras iedzīvotājiem un ikvienu, kurš būs atbraucis, lai jau būtu tāda, nu, nezinu, vai pirmā, droši vien, ka pirmā, vai ne? Nu, viena no pirmajām. Viena no pirmajām tāda lūkšana tikšanās Lībeirzē šo svētdienu, un pulksten cikos mums ir paredzēts? Tātad pulkstens vienos svētā mise no šī Lībeiras lūkšana nama, tad pēc tam pulkstens divos ir paredzēta slavēšana, tātad uzreiz pēc mises slavēšana, kurā mēs tad varēsim pielūgt Dievu, un pulkstens trijos noslēgsim ar žālsirdības kronīti. Nolūk, tad jāpiemin tiem, kam izsūtīts programmas, ka nav tā kā bija rakstīts, ka mums būs pulsten divos misija, jo tā bija iepriekš vienojušies, mēs bijām, bet atkal redz pamainīt laiki, un svētā misa būs pulksten vienos pēcpusdienā, ja, nu, jā, dienas cēlienā, un uzreiz tad svētās misas slavēšana, vienosimies visi kopā, un tad jā, žālsirdības kronītes, un pēc tam, nu, tie, kas būs sabraukuši, tie, kas būs klātesošie, tiem arī dzen agapītē parunāsim par aktuālām lietām, apskatīsim šo jauno lūkšanu rekolekciju namu un pavadīsim labi laiku kopā. Tādēļ arī es iedrošinu ikvienu no jums, kam ir iespēja būt klāt Lībeirzē. Svētdien tas ir jau parīt. Kur atrodas Lībeirzes par? Pavisam netālu. Ņem karti rokās un redzēs. Tas tur kaut kur ap Jelgavu, jā, laikam ir. Nu, kaut kur ap, jā, jā. Nu, laikam ļoti ap. Laikam, cik kilometri tev nepateikšu, bet pavisam netālu, jā. Un tad, jā, tiešām, kam ir iespēja, noteikti, es domāju, ka būs interesants pasākums, un man ir prieks, ka mēs visa komanda būsim kopā. Beidzot. Tā rati gadās. Man liekas, ir bijušas divas svētās misas svētdienā, kad mēs esam bijuši visi vienreiz kopā. Vienreiz aizkrauklē tām bija. Vienreiz bija aizkrauklē, vienreiz Liepā, jā? Jā, pareizi. Jā, nu lūk. Nu, tad šajā reizē Lībeirzē visi laipni aicināti. Jā, nu, tad tie, ka mēs Lībeirzē, tie, kas nevar doties uz Lībeirzi, tad tie klausās Radio Marija un slavēja un lūdzas kopā ar mums. Jo gan svētā misa, gan slavēšana, kā arī žālsirdības kronītes, viss būs radio ētrā arī dzirdams. Bet tas ir tikai vienīgi tiem, kuri nevar aizdoties. Pārējiem ir pašiem jābūt klāt. Agape gan nebūs ētrā, to mēs paturēsim tikai sev. Čāpstināšana nebūs. Čāpstināšana nebūs, jā. Un tēja strepšana nebūs, tā ka tas paliek tikai mums. Nulūk, tas par svētdienu. Tad, protams, vēl ko vēlējāmies pieminēt, ir pieminēt lielo pateicību ikvienam no jums, dārgie klausītāji. Jā, paldies par jūsu atbalstu, par brīvprātīgo kalpošanu un arī par ziedojumiem. Jā, un ir vienmēr prieks, kad ar vienu ienāk kādi jauni sveicieni, kādi jaunas liecības par uzklausītām lūkšanām, par prieku, ko cilvēkiem ir devis Radio Marija, un tas ir tas, kas sasilda mums sirdi un liek saprast un sajust, ka ir vēsts darīt to, ko mēs daram, un ar vienu censties ar vienu vairāk. Un tad arī, protams, ka ir liela pateicība par ikvienu, kurš sajūt, kam ir iespēja, kurš sajūt šo vajadzību, nepieciešamību arī atbalstīt un apzinās to kopējo misiju, kas mums ir jādara, un rādījumu arī jāatbalstīt ikvienam ar savām iespējām, ar savām arī finansiālo atbalstu nodrošinājumu. Nu, lūk, un tad, ja pirmajā nedēļā, oktobra pirmajā nedēļā, esmu saņēmuši ziedojumos 2240 eiro, tur arī ieskaitīts ir, telefoni, jeb no šis telefons ziedojums, neiepriekšējā mēneša, tad arī šajā nedēļā līdz šodienai piekdienai ir 1092 eiro un 11 eiro centi saņemts ziedojumos. Paldies jums liels par to, ka atbalstat, par to, ka esat kopā ar mums un arī finansiāli atbalstat mums. Jā, un ceram, ka arī turpināsim saņemt šo atbalstu, jo nu, lielā mērā tas vai Radio Marija turpina skanēt un tu turpini dzirdēt savus mīļākos raidījumus ir atkarīgs no tā, vai tu arī tad, uzturi to. Un arī tad mums ir jāapzinās to, ka arī tas mans ziedojums, ka viņš arī dod citam iespēju piedzīvot Dievu klāt būt naukt garīgi un iespēju lūgties, saņemt arī kādu stiprinājumu atbalstu. Tā kā tas nav tā, ka es tikai par sevi tad parūpējos par visiem pārējiem, kas klausās un kas dzird. Jā, bet tiešām tas ir ļoti svētīgs darbs, un tā ir tiešākā sakošana Jēzus mācībā, kur viņš saka, ka sludiet evaņģēliju visām tautām, un
Tādā veidā jūs varat atbalstīt šo darbu, atbalstīt evaņģēlijas sludināšanu. Paldies jums, paldies! Un, nu, lai Dievs jūs svētī, lai Dievs jūs vada, un paliec kopā ar mums. Jā. Yep.